Labvakar šīs nedēļas pēdējā darbdienā. Šodien piekdienas vakars un kā jau ierasts ar jums kopā raidījums skats no Ventspils notikuma cilvēku viedokļi. Ventspils novada domas vadība vakar devās uz galvaspilsētu, lai konsultētos ar izglītības un zinātnes ministri. Tikšanās izvērtusies veiksmīga, radies iespējas, ka ministrijas pārstāv patiešām cenšas iedziļināties novada specifikā un problēmās. Plašāk uzzināsiet turpinājumā. Vakar Ventspils novada pārstāvji Rīgā tikās ar izglītības un zinātnes ministri Ilgu Šuplinsku un ministrijas darbiniekiem, lai apspriestu, kā izglītības reforma ietekmēs darbu Ventspils novada skolās. Iespējas par konsultāciju norisi izveidojies visnotaļ pozitīvs. Gundzis Mačtoms to salīdzina ar vasarā organizēto tikšanos ar varam pārstāvjiem saistībā ar administratīvi teritoriālās reformas ieviešanu. Kas arī tā kā saucās konsultācijas, nu, tā varbūt bija parodīja pa konsultācijām, kur es neteiktu, ka mūs uzklausīja, vienkārši mēs noklausījāmies ministra lekciju un viss, tad vakar tiekoties ar izglītības ministrijas situācija bija pavisam savādāk. Man radās iespējas, ka mēs tikām uzklausīti un pats svarīgākais, manuprāt, bija ņemt vērā katra novada specifiku īpatnības, tāds ar akcentu uz bērnu kvalitatīvu izglītošanu. Konsultāciju laikā tika uzklausīti visi argumenti un problēmas, jo situācija katrā novadā ir atšķirīga. Būtisks ir arī iepriekš ieguldītais darbs, gatavojoties savu viedokli pareizi argumentēt. Domājot arī par jaunā satura ieviešanu ar 2020. Gada 1. Septembri, bijām izstrādājuši pieejamos mācību grozus skolēniem un izglītības zinātnes ministrija bija pārsteigta, ka mēs jau to esam izpildījuši. Kā atzīst Guntis Mačtams, iespējams, ka vidusskola nāksies likvidēt Piltenē, kur jau vairākus gadus skolēnu skaits nav pietiekams. Savukārt Ugāles vidusskolai šāds liktenis nedraud, jo šī mācība iestāde atrodas pietiekoši tālu no citām vidusskolām un arī skolēnu ir vairāk. Nekādi galējie lēmumi tikšanās laikā ar ministri netika pieņemti. Tad, kad martā būs tas izglītības ministrijas gala ziņojums, es domāju, ka viņi būs ņēmuši vērā arī to, ko mēs teicām, nu vismaz tāds priekšstats mums vakar radās. Pavisam Ventspils novadā darbojas 9 vispār izglītojošās skolas, un 2 no tām šobrīd ir vidusskolas, kā arī speciālā Anna Hites pamatskola. Pagājušās nedēļas laikā no 6. Janvāra līdz 12. Janvārim Ventspils pilsētas pašvaldības policijas inspektori ir izbraukuši uz 57 izsaukumiem, lai risinātu dažādas problēmu situācijas. Starp tiem 3 no gadījumiem ir aizturēts personas, no kurām viena nogādāta valsts policijas Ventspils iecirknī. Aizturēts par dažādiem pārkāpumiem ir arī 4 nepilngadīgas personas, un 2 gadījumos ir ziņots ceļa policijai par satiksmes noteikumu pārkāpumiem. 20 no izbraukumiem ir sniegta palīdzība citiem dienestiem un pašvaldības iestādēm. Kopumā šajā laika periodā reģistrēti 136 administratīvie pārkāpumi. Pašvaldības policija savu darbu veic 24 stundas diennaktī un atgādina, ka viņus ir iespējams sazvanīt pa tālruņiem 636-80808 vai 28-680808. Šonedēļ pirmskolas izglītības iestādē Eglīte notika tradicionālais labdarības pasākums, kurā piedalījās bērni ar īpašām vajadzībām. Pie grupiņas cerībiņu viesojās 2. Pamatskolas skolēni, draugi no atbalsta centra ģimenēm un bērniem ar īpašām vajadzībām cimdiņš, kā arī asistenti un skolotāji. Mēs audzinām bērniņus pierast pie tā, ka mēs esam dažādi un atšķirīgi un ka mums ir dažādas vajadzības. Mēs audzinām bērniņus būt līdzietīgus, uzmanīgus un pamanīt, kur vajadzīga palīdzība. Nu un tādējādi radusies arī šī te ideja. Mēs mūsu mazos bērniņus vienmēr integrējam kopīgos dārziņa svētkos. Aktu zāli tika sadalīta vairākās zonās, kur bērniem bija iespēja izmēģināt tik vienu no zonām. Varēja spēlēt dažādas mūzikas instrumentus, rotaļāties vai iejusties princeses un bruņinieka lomā. Šogad mēs piedāvājam tādu pašizpausmes darbnīcu, kur katrs var būt pats izvēlēties sev nodarbošanos, sev pa spēkam, lai pabūtu varbūt vienatnē ar sevi un tāpat laikā kopā līdzās pastāvēt.
viens otram netraucēt, bet būt laimīgi par to, ka tā varam satikties šogad, lai arī ne pie īstas uguns, bet tomēr interaktīvā tāfela mums šobrīd palīdz radīt to mājīgo noskaņojumu. Izturēties toleranti un ar cieņu arī pret cilvēkiem ar īpašām vajadzībām ir jāapgūst jau bērnu dārza laikā. Kaut arī mēs esam dažādi, socializēties un iepazīt apkārtējo vidi ir nepieciešams arī bērniņiem ar īpašām vajadzībām. Bieži vien ejot garām šādiem cilvēkiem ar veselības problēmām, mēs no viņiem izvairamies. Bet tas nebūtu nav pareizi. Viņi ir tādi paši cilvēki kā mēs un pārējie apkārtējie. Mēs tikai mākam savus trūkumus noslēpt. Viņi tos neslēpj. Varbūt tā ir tā atšķirība. Jauga ir visiem. Un man pat negribētos te šķirot. Nu, ja tev gadās ceļā, uzrunā, pasaka labdien. Pasveicini, iedod roku. Viņi ir ļoti atsaucīgi un viņiem ļoti trūkstās savstarpējās komunikācijas. Viņi vienmēr nāk pretī ar milzīgu atvērtību un uzticēšanos. Mums vajadzētu tikt galā ar savām bailēm. Īpašie bērni dar īpašu dzīvi arī saviem tuviniekiem un apkārtējiem cilvēkiem, un šīs tikšanās reizes ir kļuvušas jau par tradīciju un ir nepieciešams ne tikai bērniem pašiem, bet arī pieaugušajiem, jo tās ir īpaši mīļas, kad tiek dāvāta mīlestība un daudz no mums kļūst daudz gaišāki un labāki. Šonadēļ uz koncertzāles Latvija Lielās skatuves savu koncertu programmu piedāvāja Emīla Dārziņa mūzikas skolas audzēkņi un pedagogi. Pavisam kopumā skatītājiem bija iespēja baudīt 12 dažādus priekšnesumus. Mums ir ļoti liels prieks un gods un gandarījums šeit būt, jo es domāju, ka ne tikai šodien, bet mēs zinām, ka arī mums ir nākotnē plāns abām skolām sadarboties. Tā kā es domāju, ka tas ir jauka, ka divas izcilas skolas, Latvijas profesionālās ievirzes mūzikas skolas, var šādā veidā sadarboties. Koncertā ar nosaukumu Ziemas muzīka tika pārstāvēta kamera mūzika. Mērķis bija iepazīstināt klātesošos ar to, kādus mūzikas instrumentus un ko ir iespējams apgūt Emīla Dārziņa mūzikas skolā. Tāpēc tika pārstāvētas vairākas nodaļas, viena no tām – sitam instrumentu nodaļa. Tā ir, protams, brīnišķīga pieredze, jo mēs varam klasē spēlēt ļoti labi, bet kas mūs tur dzird? Dzird skolotāji, nu vecāki, koncertmeistars, nodaļas vadītājs, bet nu gribās savas prasmes, to, ko mēs visi ļoti labi esam iemācījušies parādīt un palielīties citiem. Un tā ir brīnišķīga iespēja, un tas nav sots, kad jābrauc tagad uz Ventspili un šeit jāspēlē, bet tas ir ļoti liels gods. Emīla Dārziņa skolas audzēkņi, jaunie mūziķi, bija saviļņoti par pašu uzstāšanos pirmo reizi uz koncertzāles Latvijas skatuves. Kāda ir vispār iespēja šeit Ventspilī atrasties pirmo reizi šeit šajā koncertzālē? Ir ļoti liela koncertzāle, man ļoti patīk. Manuprāt, ļoti moderni viss pagaidām Latvijā, nekur citur ko tādu neredzēs. Šis ir jau trešais koncerts, ko Latvijā ir sniegusi Emīla Dārziņa mūzikas skola. Vēl jubilejas koncertu gaidām gan Cēsīs, gan Rēzeknē. Katru reizi koncertu programmā piedalās citi audzēkņi, lai skatuves pieredze būtu iespēja apgūt pēc iespējas vairāk bērniem un jauniešiem. Šobrīd Livonijas ordeņa pilī 4. Stāva zālē apskatām kādu ļoti romantisku un sievišķīgu izstāde ar nosaukumu Mežģīņu šarms un noslēpumi. Apmeklētājiem ir iespēja iepazīties ar smalki darināto Francijas un Eiropas mežģīņu vēsturi. Šī ir Francijas institūta un Latvijas muzeja kopīgi veidotā izstāde, kuras pamatu veido Annas Camille kolekcija. Un izstāde ietver tādu vēsturisku ieskatu mežģīņu vēsturē un arī tās noslēpumos, tās mežģīņu radīšanas noslēpumos. Senākie eksponāti šeit ir no 16. Gadsimta. Mežģīņu lomē sieviešu apģērbā ir bagāta un vētraina vēsture. Bagāta, jo pateicoties tehnoloģiju attīstībai, mežģīņu darināšanas tehnikas visu laiku atjaunojās. Savukārt vētraina, jo uzplaukuma periodā mijās ar strauju norietu. Izstādē ir skatāmi eksponāti arī no Rundāles muzeja, Ventspils muzeja un arī Tukuma muzeja. Šī ir ceļojošā izstāde. Tā pirmo reizi tika atklāta Liepājā, jo tieši tur atrodas fabrika Lauma, kur mežģīna mūsdienās ieņem ļoti svarīgu lomu. Šeit uz Ventspils izstādes atklāšanu bija ieradušies arī muzeja pārstāvi no Tukuma pilsētas.
kuri no savu muzeja krājumu ir devuši iespēju apmeklētājiem apskatīt bērnu kristāmās klētiņas. Pie mums tukumā izstādi skatām Durbes pilī un bija ļoti liela interesētība, kā no vietējiem, tā arī no turistiem. Un īpaši liela interesētība bija no, nu, varētu teikt, darbmācības rokdarbu skolotājiem. Un arī tādām sievietēm, kas pašas ir rokdarbnieces, jo viņiem interesē šīta knipelēšana, kā tās mežģīnas tapušas. Izstādē ir redzams, ka senos laikos mežģīna ir bijusi ne tikai sievišķības simbols, bet arī daudz dominējis vīriešu apģērbos. Renesanses laikmatā izšūtas veļas valkāšana zem apģērba bija sociālā statusa privilēģija. To arī pati izstādes kuratora Anna minēja, kad principā vīriešu modē mežģīnas ir bijuši pat vēl vairāk nekā sieviešu modē sākotnēji. Jo, ja paskatāmies uz tērpiem, ja šiem te, ko mēs te redzam, arī šeit ir vīriešu modē ļoti daudz mežģīnas un ļoti smalks un skaistas. Plānots, ka tuvāko nedēļu laikā būs iespēja tikties arī ar pašu kuratori Annu Kamijī, lai tuvāk būtu iespēja izzināt izstādes ideju un mērķi. Studijā kopā ar jums bija Zana Rutula. Novēlu jums patīkamu nedēļas nogali. Es no jums atvados uz tikšanos jau atkal jaunā darba nedēļā 20. janvārī kanālā RTV. Teātra nams Jūras vārti aicina kultūras baudītājus iegādāties komplekso biļeti uz jauno pavasara teātra sezonu. Teātra namā Jūras vārti esam uzsākuši jau abonementu tirdzniecību, un tie jau aktīvi jau tiek pirkti. Un šogad abonements ir ļoti bagātīgs ar 7 izrādēm. Abonementu ir iespējams iegādāties Teātra nama Jūras vārti kasē. Komplekta cena ir 59,50 €, ar Teātra nama draugu karti papildus 5% atlaide. Nepalaidiet garām visspilgtāko gada notikumu autordziesmu žanrā visā Baltijā. 18. starptautiskā bardu saieta Tatjanas diena ietvaros Ventspilī notiks 2 koncerti, kuros piedalīsies autori izpildītāji no 15 Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, Krievijas, Ukrainas, Baltkrievijas, Vācijas, Polijas un Armēnijas pilsētām. 24. janvārī 2019. pārvents bibliotēkā ieskaņu koncerts Bardi joko, ieja bez maksas. 25. janvārī 16. saieta galvenais un interesantākais notikums – galā koncerts, kurš pirmo reizi notiks jaunajā akustiskajā koncertzālē Latvija. Biļetes cena 5 €, pensionāriem, skolēniem un studentiem 3 €. Biļetes var iegādāties kasē vai interneta vietnē biļešu servis. 18. starptautiskais bardu saiet Tatjanas diena Ventspilī 24. un 25. janvārī. Draugi satiekas atkal!